pateicis, esmu Annai pateicīgs par to, ka viņa ir devusi dzīvību šai programmai, šai programmai, kuras nosaukums ir tuvāk sirdī un debesī. Šodien ir mūsu pirmais koncerts vispār. Dzirdot, es domāju, nu, es tā gribētu kādu koncertu, lai mums būtu kāds kultīgs koncerts, un šeit, redziet, šeit ir mūsu pirmais kultīgais koncerts šodien 7. jūlijā Baltezera baznīcā, un manuprāt, tas ir ļoti tāds arī īpašs notikums, un jā, ka tās ieceras īstenojas, jo nevienmēr dzīvē, kā mēs zinām, arī ieceras īstenojas, un es domāju, ka brīnišķi, ka šīs ieceras mums ir īstenojušās, un mēs ceram, ka mums vēl izveidosies brīnišķa sadarbība arī turpmāk, un mums būs ļoti skaisti koncerti, ne tikai Latvijā, bet arī ārpus Latvijas robežām, un tiešām liels prieks, un